Re, viss ēters ir te! Kopš pagājušā gada 10. augusta, kad pierobežā tika izsludināta ārkārtējā situācija, kopumā no valsts robežas nelikumīgas šķērsošanas ir atturēta vairāk nekā 6500 cilvēki. Kādi pat labi ir robežsardzes darbi ikdiena, ņemot vērā arī notiekošo kara darbību Ukrainā? Par to šorīt saruna ar valsts robežsardzes priekšnieku ģenerāli Gunta Bojāru. Labrīt! Labrīt. Paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, jāteic, ka 15. diena kara darbībai Ukrainā. Kā ir ar sekām šobrīd tas, ko šobrīd izjūta valsts robežsardze? Nu, būtiskākais ir tas, ka faktiski nav iespējama izceļošana no Krievijas caur Baltkrieviju, caur Ukrainu. Attiecīgi, tātad pats ērtākais maršruts Ukrainas un citu Eiropas Savienības pilsoņu atgriešanās Eiropā ir caur Latvijas ārējo robežu, sauzemes robežu, Terehova, Grebņevu, arī Vientuļu robežu kontrols punkts. Un vairāk kā 4300 ukraiņu ir ieceļojuši Latvijā caur ārējo robežu šajās divās nedēļās. Jā, nu vairāk nekā 4300. Patiešām, vai viņi visi ir pauduši arī vēlmi palikt Latvijā, vai jums ir tāda informācija? Ne visi. Daļa no tiem Latvijas šķērso tranzītā, daļai nav ceļošanai nepieciešamās vīzes, vai uzturēšanās atļaujas. Mēs esam izsnieguši vairāk 800 jau arī vīzes šiem ukraiņu piederīgajiem. No tiem, kas palikuši Latvijā, trijās dienās kongresnamā robežsargi ir apstrādājuši vairāk kā 1100 personas, kurām ir bijusi nepieciešama šī palīdzība. Un izmitināšana ir bijusi nepieciešama 631 personai, ko koordinē Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas civilās aizsardzības mehānismu ietvaros. Jā, kur šie cilvēki tiek izmitināti šī mehānismu ietvaros? Ir dažādi. Civilās aizsardzības mehānismu ietvaros jau ir noslēgta līguma ar viesnīcām, un tā ir rīcība, ja notiek kaut kas ārkārtējs ugunsgrēks vai plūdi, kur izmitināt, tātad šis mehānisms patreiz darbojas un cilvēkiem tiek nodrošināta pajumta. Vai šobrīd ir novērojams arī Krievijas pilsoņu pieplūdums, tātad robežas šķērsošanas vietās, kas bēg no Putina režīma? Ārlietu ministrs arī ir pateicis, ka netiks izsniegtas vīzas Krievijas valsts piederīgiem, ja nebūs humāni apstākļi, kas būtu par pamatu. Mēs nenovērojam patreiz, ka būtu ļoti liels pieplūdums, bet, protams, tiem Krievijas pilsoņiem, kuriem ir jau vīzas vai uzturēšanās atļaujas, ir tiesības ieceļot Latvijā, un šādas personas ierodas. Jūs sakāt, nav liels, no apmēram, cik šobrīd tas ir bijis pēdējo divnedēļu laikā? Ir stabila ar nelielu pieaugumu, tie ir desmiti. Mēs nerunājam par simtiem par masveida pieplūdumu tieši Krievijas pilsoņi. Jā, bet nu, jāteic, visu pagājušā gada otro pusi mēs daudz ziņojām par spiedienu uz Latvijas-Baltkrievijas robežu, par nelegālajiem robežas šķērsotājiem no tuvajiem austrumiem, kas mērtiecīgi arī tika raidīti uz Latvijas pusi no Baltkrievijas. Kāda pat labā situācija ir to? Jāsaka, pēdējās 4 dienas mēs redzam, ka spiediens tieši uz Latviju ir mazinājies. Ja, tās ir līdz 10 personām, bija 14, 8, 6, vakar tās ir 9 personu mēģinājumi nelikumīgi ieceļot Latvijā. Vienu personu arī esam uzņēmuši humāna apsvērumu dēļ. Līdz ar to pēdējās dienās varam redzēt, ka Latvija nav tas izteiktākais mērķis, uz kurien šos pārkāpējus novirzīt. Redzam pieaugumu uz Lietuvas robežas. Nu, redzam, protams, arī ļoti saspringto situāciju Polijā. Un es neizslēdzu, ka Lukašenko režīms patreiz izmanto tieši Poliju, lai uz turieni izdarītu vēl lielāks pieplūdums. Latvijā šobrīd nav riski, ka teiksim arī caur Latviju būtu tāds pastiprinātāks pieplūdums šobrīd? Šo kategoriju mēs redzam, kad ir samazinājies pēdējās 4 dienas, bet režisors ir Baltkrievijā, un kādu viņš scenāriju būs izvēlējies, to mēs redzēsim tālākās dienas. No robežsardzes perspektīvas raugoties, kā jūs raksturotu drošības situāciju pat labam Latvijā? Latvijā ir droši, salīdzinot, protams, ar notikumiem, kas ir aiz mūsu ārējās robežas, un nav droši tai pašā Baltkrievijā un nav droši arī Krievijā. Redzam, ka cilvēki, kuri nav apmierināti, tiek aizturēti, nav iespējams paust savu viedokli. Ārējās robežas apsardzība, protams, ka patreiz riski ir pieauguši. Mēs pastiprināti sargājam gan Baltkrievijas robežu, gan arī Krievijas robežu, un virkni pārkāpumus un nelikumīgi šķērsošanu arī konstatējam uz Krievijas robežas. Robežsardzes kapacitāte un spēja strādāt šobrīd kāda ir? Mēs intensīvi strādājam pastiprinātā režīmā, un pamatā tomēr tas ir arī uz virsstundu rēķina, jo cilvēka resursu pieejamības vēlētos, lai būtu augstāk. Un tāpat arī pandēmija vēl saglabā savu ietekmi un personāls slimo. Pozitīvi ir tas, ka robežsargi ir atsaucīgi, saprotoši un nepamatoti ilgi neatrodas uz darba nespējas. Par štata komplektāciju, ja mēs runājam, cik pilns ir štats robežsardzē? Nekomplekts ir 11%. Apmēram 10. daļa darbinieku trūkst. Jā.
ASV Latvijas robežsargi nodevusi 67 Polaris taktiskos transporta līdzekļus. Sakiet, nu, kur tie tiks izmantoti, cik noderīgi tieši šobrīd šajā situācijā tie ir valsts robežsardzē? Visi šie transporta līdzekļi tiks novirzīti uz austrumu robežu, Krievijas robežu, Baltkrievijas robežu patrulēšanai, apsardzībai un reaģēšanai uz pārkāpumiem. Uz katru robežu apsardzības nodaļas vidēji 4 transporta līdzekļi šādi tiks nodoti. Tāpat tā aviācijas pārvaldē, kur mūsu speciāla uzdevuma vienība Sigma, kas arī patreiz ir uz Baltkrievijas robežas jau ikdienas režīmā, kā arī uz robežsardzes koledžu, lai veikt jauno robežsargu apmācību, lai jau būtu gatavi izmantot ikdienā. Un, protams, patreiz tas ir ļoti aktuāli, jo šie ir bezceļa transporta līdzekļi piekļūt robežai. Faktiski nu, nav izbūvēti ceļi, lai jebkurā vietā varētu piebraukt, tāpēc bezceļa transporta līdzekļi ļoti nepieciešami, īpaši arī šai situācijā. Un pavisam īsi, bet ļoti svarīgs jautājums, protams, ir mūsu ārējās robežas stiprināšana un šī žoga izbūve, bet saistībā ar sankciju radītajām izmaiņām materiāla piegādes iespējas būs uzņēmums Citrus Solutions atsaucis savu pieteikumu par austrumu robežas izbūvi un tagad valsts nekustamie īpašumi izsludinājuši jaunu cenu aptauju projekts. Ir kritiski svarīgs Latvijas drošībai, tas daudzkārt uzsvērts, kādi riski pat labam ir par tālāku austrumu robežas nostiprināšanu. Nu, šo procesu ir pārņēmuši profesionāļi valsts nekustam īpašumu un, protams, šīs plānotais līgums viesa ļoti lielas cerības, bet globālā situācija ir izmainījusies un, protams, atbildīgs uzņēmums plānojot savu resursu piesaisti, ieguldāmos finanšu līdzekļus ir sapratis, ka patreiz ir sarežģīti. Es domāju, ka ir jāsagaida atbilstoša situācija, adekvāts piedāvājums, nu, un tad valdībai būs jālēm, vai tas ir pieņemams vai nav. Jā, nu, robežas izbūve, protams, kritiski svarīgi šobrīd Latvijas drošībai es sekosim līdz. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies. Valsts robežsardzes priekšnieks ģenerālis Guns Pujāts šorīt.